Sprādziens šonakt nograuda Rīgā Salaspils ielā. Šobrīd varam teikt, ka visticamāk sprāga kanģas aparāts. Pēc notikušā bija cietušie, kuriem bija nepieciešama arī mediķa palīdzība, bet pārējos mājas iedzīvotājs evakuēja un viņi vairākas stundas pavadīja uz ielas. Pēc notikušā sprādziena piektā stāva dzīvoklim izbiruši logu stikli. Mājas iedzīvotājs stāsta, ka pēc eksplozijas sekoja iedzīvotāja evakuācija un tikai tad, kad dienesti bija apsekojuši ēku un pārliecinājušies par drošību, pārējie drīkstēja atriesties savos dzīvokļos. Nakts so gegen 1 Uhr war Lärm und Naktī ap vieniem bija liels troksnis, es slikti dzirdu un tad eksplozija. Stikla lauskas, nezināju, ko man darīt. Sabojēja mašīnu arī. Tas sprādziens? Nē, viņa stāvēja tajā pat un visi stikli lidoja uz to mašīnu. Ko darīt? Bet kā tas notika, jūs visus evakuējāt? Jā. Jā. Līdz trīm naktīm mēs stāvējām ārā. Trīs stundas kaut kur stāvējām. Sprādziens visticamāk notika ēkas piektā stāva dzīvokļa virtuvē.